ciemi vidusskolā 2. klasē. Izvēlīgais kungs. Kādreiz pie kāda kunga kalpoja Sulainis. Lai gan Sulainis bijis paklausīgs, bet kungam tas iztapt nevarējis. Kādu dienu kungs pārnācis mājās sadusmojies un ēdis pusdienas. Putra bijusi garšīga, bet kungam tā likusies negaršīga. Kungs bļodu un putru izsviedis laukā pa logu. No Sulainis cepeti, kuru gribēja slikt uz galda, arī izsviedis pa logu laukā. Tāpat tas izsviedis maizi un vīnu, un beidzot arī galdautu. Kungs satusmojies vēl niknāk un sācis kliegt uz Sulaiņa. Sulainis atvainodamies teicis, ka viņš domājis, ka kungs pusdienas vēlētos ēst laukā. No tā laika kungs vairs neko nesviedis laukā pa logu. Nu, tādi jau tie aristokrāti ir, bet vai jūs zināt, kas ir sarkana rīklīte? Putnes. Jā, pareizi, tas ir putnes, bet tētis to nezināja. Tēti, kas tā tāda sarkana rīklīte? Droši vien kaut kāda stulba zivs. Te rakstīts, lēkā no zara uz zaru. Es taču teicu, ka stulba. Arī manā dzīvē ir bijies atgadījies interesants gadījums. Man patīk gatavot kopā ar mammu. Kad es biju maziņa, kādu dienu es izdomāju saviem vecākiem pagatavot pārsteiguma zupu no neierastiem produktiem, kurus atradu virtuvē. Es zupā liku ābolus, kartupeļus, sīpolus, piparus, zemenes desu un vēl garšai pieliku medu. Šī zupa izcēlās ar savu neierastību. Kad vecāki pagaršoja manu gatavoto zupu, viņu sejās parādījās smaids. Laikam viņiem negaršoja, bet viņi man to nepateica, tikai palielīja par centību. Paldies, ka klausījāt!